tiesa otrā pasaules kara beigas Eiropai, daudzām Eiropas valstīm atnesa gaidīto uzvaru. Eiropa svinēja, Eiropa priecājās, Latvija vaidēja. Latvijā vēl bija 50 gari okupācijas gadi. Bet arī šos 50 garos okupācijas gadus Latvijas karavīri, kas bija cīnījušies par Latviju, nesa līdzi šo sapni. Lai arī tās bija padomju laika čekistu, kamburos mocītas un salaustas dzīves, lai arī tie bija izsūtījuma gadi Sibīrijā, daudzi atgriezās. Daudzi joprojām ticēja, daudzi sapņoja. Un pateicoties jums, notika tā, ka Latvijas neatkarību varēja atjaunot. Un es zinu un es ticu, ja gadījumā tas būtu nepieciešams, tad ne tikai Latvijas bruņotie spēki, bet visa Latvijas tauta pretotos un nepadotos. Tāpat kā Latvija nav padevusies nekad, tāpat kā Latvija vienmēr pretojās visām okupācijas varām. Mums ir stipri sabiedrotie, mums ir stipri bruņotie spēki, un mēs paši esam stipri. Tie kauliši ir miesa,